bet valsts policijai izdevies aizturēt 6 personu grupu, kas tirgoja narkotikas saziņas platformā Telegram. Aizturēto dzīves vietās atrasts liels daudzums dažādu narkotisko vielu – kokaīns, amfetamīns, simtiem tablešu un LSD markas. Vairākiem aizturētajiem tirgotājiem piemērots drošības līdzeklis apcietinājums. Un plašāk stāsta Zando Zolbaloda. Valsts policijas aizturētās narkotiku tirgoņu grupas mājokļos atrastais aizliegto vielu apjoms uzskatāms par pietiekami nozīmīgu. Tā norāda valsts policija. Starp atsavinātajām vielām ir 84 grami kokaīna, gandrīz 1,5 kilograms amfetamīna, nepilni 2 kilogrami marihuānas, gandrīz 300 gramu MDMA kristālu, 450 MDMA tablešu un 65 LSD markas. Tas, protams, ir diezgan liels policijas guvums. Šie narkotiku apjomi ir vērtējami kā lieli, un arī krimināla process ir uzsākts par narkotisko vielu, neatļautu iegādāšanos, glabāšanu, realizācijas nolūkā un par narkotisko vielu neatļautu realizēšanu lielos apmēros organizētas grupas sastāvā, par ko likumā ir paredzēta brīvības atņemšana, uz laiku no 5 līdz 15 gadiem. Pirmie ar neatļauto vielu pārduzēšanas sekām arvien biežāk saskars neatliekamās palīdzības mediķi. Sarmīta Leitāne NMPD strādā 15 gadus un neatminas, ka jebkad iepriekš saistībā ar narkotikām būtu bijis tik liels izsaukumu skaits kā pašlaik. Janvārī un februārī tikai 2 mēnešu laikā NMPD reģistrēti 500 izsaukumi ar diagnozi narkotiku pārduzēšanu. Pats traģiskākais 2 mēnešu laikā ir arī iestājušās 3 nāves. 3 nāves un 2 no viņām bija jaunieši līdz 17 gadu vecumam. Ir tas graujošākais, ka tieši jauniešu vidū šīs narkotiku aprite ir palielinājusies, salīdzināt, piemēram, ar 2019. Gadu, tad, kad arī statistikas dati liecina, ka bija tikai 1 nāves gadījums gadā. Mediķi stāsta, gadījuma skaita pieaugums liek domāt, ka narkotikas jauniešiem ir pieejamas pārāk viegli un to izplatība ir ļoti plaša. Zando Zobaloda, Jūlija Bita un Aivars Sāns, Latvijas televīzija.